Labdien! Šodienas raidījums ir par astoņām frāzēm, kuras nedrīkst teikt savam vīram. Pirms es šīs frāzes nosaukšu, es gribētu ilsīt no Dieva vārdu, rakstīt Salmona pamācībās 18. Nodaļā 21. Pantā. Nāve un dzīvība stāv mēles varā, kas mīl savus mēles māku, tas baudīs no tās augļiem. Tātad dzīvība nav, tātad tev ir jāmāk valdīt savu mēli, jo pēc tam būs labi augļi. Un tālāk ir teikts Salmona pamācības 14.1. Zinīga sieva uzceļ savu namu, bet trakulīga neprāte to ar savu rīcību sagarauj. Un ļoti daudz ir teikts tieši par sievām Salmona pamācībās. Ja? Tātad, kā sievai jārīkojas, ka tas ģimenes siltums vai tā atmosfēra ļoti ir atkarīga no sievietes. Tāpēc, kā pirmais, nekad nesaki vīram es pati. Vīrs ir krīzes menedžeris, un tāpēc tā ir tā stiprā puse, kurai ir jābūt pielietotai ģimenē. Bet, ja tu saki es pati, viņš jūtās tā kā nevajadzīgs, un pēc kāda laika tu redzi, ka viņš paliek bezdarbīgs. Bet labāk būtu, ja tu sacītu, tu man esi vajadzīgs, vai tu varētu lūdzu man palīdzēt, vai pateiktu, tu dari šo darbu labāk nekā es, tev tas sanāks. Tātad ļoti labi, ja mēs uzticamies savam vīram. Otrais, tās ir tās frāzes, kuras nāk no salīdzināšanas, ka tu savu vīru salīdzini ar Pēteru, ar Jāni, jūsu ģimenes draugu, kurš dara labāk. Tas vienkārši nosit. Mīlestība redz tādu, kāds varētu kļūt tavs vīrs. Tad mīlestība cer, mīlestība tic, un mīlestība saka pozitīvo un redz pozitīvo. Tad akcentē vīrā to, ko viņš dara labi. Cik tu šodien labi saklai gult. Vienkārši, bet jau esi izteikusi pozitīvu kaut ko iedrošinot, tad nesalīdzini. Kā trešais, nesaka vīram, tev nesanāks, vai tādas frāzes, tev jau nekad nekas nesanāk. Un tādas kategoriskas frāzes, viņas nebūs labas, tāpēc, ka tas nosit viņa ticību. Tātad tu esi tā pirmā, kurai ir jāiedrošina savus vīrs. Protams, iespējams, ir kaut kāda lieta, kur ir tāda bīstama un pēc finansēm tu redzi un pēc vēl kāda lieta, ka nu, labāk to nedarīt, ka tas nebūs pa spēkam. Bet lai tas nav tā, ka vienmēr tu tā kā nosit visas labās idejas, kuras vīram rodas. Un ceturtā frāze, kuru nevajadzētu teikt, es taču tev teicu, tev vajadzēja mani klausīt. Un tādā veidā tu atsit savam vīram nākotnē pieņemt lēmumus, kad atkal būs kaut kādi pārmetumi. Piektā frāze, starp citu, es bieži par šo arī saku pāriem, lai lūdzu piedošanu par to. Tas ir vārds konflikta laikā, kurš izlec. Ja tev nepatīk, tad šķiramies! Un tādās emocijās, es tev nemīlu, šķiramies! Tas arī nav pareizi, tīpaši, ka tas bija tikai tāds emocionāls brīdis. Īstenībā sirdī tu mīli, īstenībā tu to nevēlies. Sastā frāze, kuru nevajadzētu teikt, tā ir tāda kategoriskā frāze. Tu nekad, piemēram, tu nekad man neesi palīdzējis. Tu nekad man neko labu neesi sacījis. Tātad, ja kaut reiz viņš tev ir palīdzējis, ja kaut reiz viņš kaut ko labi ir sacījis, tu jau nevari teikt, ka tu man nekad. Tu vari vienkārši varbūt ieteikt vīriņu, kā gribētos, lai tu vairāk redzētu to pozitīvo, ka tu vairāk man palīdzētu. Man ļoti ir grūti, es pati nespēju visus darbus paveikt. Septītā frāze, miļās sievas, nekad nesakiet savam vīram, tu nekad ar mani nerunā. Īstenībā vīrieši pēc savas dabas ir klausītāji. Tātad tu vari stāstīt. Viņš klausās. Un viņam patīk uz kaut kādu konkrētu jautājumu dot atbildi. Vai no tā stāstītā viņš var pateikt, ka tu zini, jo jūt, kad kaut kas briest, kaut kas ļauns, tad viņš kā stratēģiski viņš var pateikt konkrēti, ir jāizdara tas un tas.
Tāpēc viņš mazāk runās noteikti nekā sieva. Un astotais, ko nevajadzētu teikt, priekš kam tu nopirki tik dārgu dāvanu? Tu šķērdē naudu! Tu atcitīsi visādu vēmu, lai viņš velta tev uzmanību. Tātad tas, kā ir iztērēta nauda, tas ir iztērēta priekš tevs. Tā ir tā mīlestības pazīme. Tāpēc neatcit savam vīram vēlēšanos darīt priekš tevis kaut ko labu un tērēt naudu. Tātad mīlestība ir dārgāka un mīlestība arī kaut ko maksā. Es lūdzu Dievs man svētī, mūsu ģimenes svētī sievas, lai sievām ir gudrība, lai viņas nezāģē, lai viņas nesagrauj savu namu ar saviem vārdiem, lai viņas ceļ, lai viņas akcentē pozitīvo, lai var atplaukt vīri, lai nav nospies, lai nav tā kā zem sievas papēža. Es ļoti lūdzu Dievs mans dārgais svētī un dod, lai tiešām ir mūsu ģimenes stiprs, ir svaidīts, ir piepildīts un lai tava slava ir šais ģimenēs. Es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos.